Ventspils reizes informē, kad no 1. aprīļa tiek atklāti atkal teiksim, autobusu maršruti, kas rudens mēnešos tika pārtraukti. Tad, no 31. oktobra mums teiksim, nebija vairs maršruti uz Akmeņdzirām, uz Kurzemes dārzkopības šito te sabiedrību. Tāpat tās uz Laivas bāzes Staldzenē, uz Bušnieku un Briežu dārzu, tad uz Meža kapu jauno daļu. Tad no 1. aprīļa pakāpeniski šie maršruti atkal atgriežas, un Ventspilniekiem būs iespēja nokļūt arī uz šiem maršrutiem, kas rudenī un ziemā nebija iespējams. Tad Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca informē, ka jaunajā rehabilitācijas centrā ir uzsākuši darbu divi certificēti fitness treneri. Tā ir Sintī Tīruma un Miks Laksbergs, kuri piedāvā savus pakalpojumus, tātad individuālās un grupu nodarbības. Abi divi ir certificēti fitness treneri un iegūši maģistra grādu sporta zinātnē. Un tad viņi piedāvās arī vispārējo teiksim, treniņus gan bērniem, gan arī jauniešiem. Ar grafiku, teiksim, kurās dienās un kādos laikos šie speciālisti pieņem, var iepazīties mājaslapā vai arī zvanot uz Kurzemes rehabilitācijas centru. Tad izglītības pārvalde informē, kad no 2. aprīļa aizsāksies reģistrācija pirmajā klasītē. Tad reģistrācija notiks trīs posmos. Tad pirmais posms notiks no 2. aprīļa līdz 11. aprīlim. Tad pirmais nosacījums ir tāds, ka bērnam un abiem vecākiem deklarētā dzīves vieta ir Ventspils pilsēta un termiņš vismaz 2 gadi. Otrais ir nosacījums, ka izvēlētajā skolā mācās brālis vai māsa. Un vēl viens nosacījums, kam būtu jāizpildās, ir izvēlētajā skolā strādā bērna vecāks vai arī bērna vecāks strādā par ārstu ārstniecības iestādēs, kas sniedz stacionāro vai ambulatoro neatliekamo palīdzību pašvaldībā. Tad, ja viens no šiem nosacījumiem izpildās, tas ir pirmais posms, kad bērns tiek ieskaitīts tajā skolā. Otrais posms ir no 12. aprīļa līdz 21. aprīlim. Arī šeit ir jāizpildās nosacījumi, ka tad bērna un vecāka deklarētā dzīves vieta ir Ventspils. Otrs nosacījums, kam būtu jāpiepildās, ir bērna deklarētā dzīves vieta ir Ventspils. Vai arī vēl viens trešais ir bērna deklarētā dzīves vieta nav Ventspils, bet izvēlētajā skolā mācās brālis vai māsa. Tad bērns var pretendēt tieši uz 2. pieteikšanās posmu. Un trešajā posmā tas sākās 22. aprīlī un beidzās jau 31. augustā. Tad šeit ir tā, ka neatbilst nevienam pirmam un otram posmā minētiem prioritāriem kritērijiem vai nav izmantota iespēja pieteikties pirmam un otram posmam noteiktajos termiņos. Tad tie vecāki, kas nebūs ievērojuši šos pieteikšanās posmus, arī nevarēs būt prioritāri, viņiem būs tā kā jāpiedalās trešajā posmā. Un izglītības pārvalde arī atgādina, ka elektroniskā pieteikšanās sistēmas sagatavošanā ir atvērta jau no 25. marta, tad, kad viņa jau darbojās. Tad izglītības pārvalde arī informē, ka 25. gadā Latvijā notiks 13. skolēnu un jaunatnes dziesmu un deju svētki, un sagatavošanas process jau ir sācies. Un 25. un 26. martā Ventspilī jaunredz namā notiks Ventspils skolu koru skates pirmā kārta. Tur būs dažādi kori no 1. līdz 4. klasē, tad no 4. līdz 12. klasē, tad jauktie kori, zēnu kori, visi iespējamie Ventspils pilsētas kori piedalās šajā skatē, bet šī ir pirmā kārta. Tad
Ventspils tehnikums informē, kad tiks organizēta atvērto durju diena 12. aprīlī, pulkstens 11. Tad visi interesenti, kam interesē iegūt tehnikumā kādu no piedāvātājiem izglītībā, var doties uz šo atvērto durju dienas pasākumu, kurā būs iespēja iepazīties gan ar pasniedzējiem, gan ar audzēkņiem, gan ar mācību klasēm, gan ar darbnīcām, gan arī ar iespēju, teiksim, viesnīcas pakalpojums iegūt arī tehnikumā. Nu, tad šis pasākums tad 12. aprīlis, nu, pulkstens 11. līdz pulkstens 14. Parasti šie pasākumi ir ļoti pieprasīti un daudz interesanti arī ierodās un apmeklē. Tad Ventspils digitālais centrs informē, ka ir norisinājies gadskārtējais konkurss Ventspils Digitiņš 2024. Tad notika no 21. līdz 22. martam. Tad piedalījās 120 skolēni, pārstāvot visas Ventspils skolas. Un tika noteikti uzvarētāji četrās grupās. Tā ir grupa no 1. Līdz 3. Klasītei. Tad pirmo vietu ieguva Ventspils 2. Pamatskola, komanda Profiņi, tad skolotāja Ilze Bukela. Otrā vietā ir Ventspils centra sākuma skola, un komandas nosaukums ir Saules drošībnieki, skolotāja Eva Zariņa. Un trešā vieta arī centra sākuma skolas komanda Divi Rulē, arī skolotāja Eva Zariņa. B grupā tie skolēni no 4. Līdz 6. Klasītei. Tad pirmā vieta ir arī centra sākuma skolas komandai E-Trio, skolotāja Eva Zariņa. Otrā vieta Ventspils 4. Vidusskolas komanda, komandas nosaukums Gurķīši, skolotāja Agnese Graudiņa Gultmane. Un trešā vietā Ventspils 2. Pamatskolas komanda, komandas nosaukums Trio, skolotāja Ilze Bukela. Tad C grupa skolēni no 7. Līdz 9. Klasītei, tad šeit pirmā vieta Ventspils 4. Vidusskolas komandai Biti, skolotāja Ketija Kismane. Otrā vieta ir 2. Vidusskolas komandai, nosaukums komandai Punkts, skolotāja Marina Hinko. Un trešā vieta Ventspils 6. Vidusskolas komanda, nosaukums komandai Pilnīgs Čau, skolotāja Kristīne Zemture. Un D grupas, tās ir no 10. Līdz 12. Klases skolēni. Pirmā vieta, pirmās gimnāzijas komanda, nosaukums Orģināli, skolotāja Didzis Ābele. Otrā vieta, arī pirmās gimnāzijas komanda, Ukvu, skolotāja Lienīte Zorģe. Un trešā vieta ir Ventspils tehnikuma komanda Mitrās Salvetes, skolotājs Pauls Bisenieks. Un kopā šajā konkursā piedalījās 41 komanda un, kā es teicu, 120 dalībnieki. Tad Kurzemes filharmonija informē šodien teātra namā Jūras vārti Valmieras drāmas teātra izrāde. Tātad sēras piestāv elektrai, biļetes vēl ir nopērkams gan Jūras vārta kasē, gan arī biļešu paradīzes kasē. Izrāde sākums pulkstens 18. Izrāde gara, gandrīz 3 stundas. Tad arī pirmajās lieldienās 31. martā pulkstens 16. arī turpat Jūras vārtos būs koncertprogramma. Muzicēs Artis Šimpermanis un Māris Blāze. Un koncertu programma sauksies Reizes Kurzemes krastā. Tad, un koncertā spēlēs arī pavadošā grupa Roberta Rass vadībā. Arī šeit biļetes ir nopērkamas gan uz vietas Jūras vārtos kasē, gan arī biļešu paradīzē. Tad kultūras centrs informē, ka Ventspils vīru kora grupa koncertēs 30. martā pulkstens 18. Ventspils kultūras centrā. Un kopā piedalīsies arī viesosies kā viesi arī Durbes sieviešu kores Durbe,
stende Tautas nama vīru vokālais ansamblis stende un dziesmu ansamblis ventiņu. Arī šeit ir biļetes nopērkamas kultūras centra kasē, biļešu cena 3 eiro. Tad sporta pasākumi. Tad labi rezultāti iepriekšējās brīvajās dienās ir gluži Ventspils sportisti. Sāksim ar mūsu sieviešu basketbola komandu Spars, kas aizvadītajās brīvdienās fināla sacensībās uzvarēja Rīgas Stradiņu universitāti un ieguva zelta medaļas un ieguva čempionas titulu. Un kā vērtīgākās spēlētājs mūsu komandā tika noteikts Annija Zvirzdiņa un simboliskajā piecniekā ir iekļaut arī mūsu komandas spēlētāja Šarlota Šepte. Tad apsveicam mūsu meitenes. Tad 3x3 basketbola komanda, tad Latvijas izlases komanda piedalījās Francijā. Tulūs pilsētā norisinājās sacensības 3x3 basketbolā, tika izvadītas 5 spēles un viss spēles mūsu vienība uzvarēja. Tad komandas sastāvā arī startēja Ventspilnieks Karls Pauls Lasmanis. Un galvenās sacensības norisināsies Hongkongā no 12. līdz 14. aprīliem, kur norisināsies Parīzes olimpisko spēļu kvalifikācijas turnīrs. Un pirmais posms, tad tur arī mūsu komanda startēs un vēlam veiksmi mūsu komandai. Tad veiksmīgi arī startējuši mūsu seniori Eiropas čempionātā vieglatlētikā. Čempionāts notika Polijas pilsētā Toruņā. Tad mūsu sportisti ir izcīnījuši 8 medaļas, 2 zelta, 5 sudraba un 1 bronzas. Tad lielisks starts ir padevies mūsu vecmeistaram Valdim Celam, kurš savā vecuma grupā izcīnīja zelta medaļu augstlēkšanā, sudraba medaļu 60 metru barjerskrējienā un piecīņā arī sudraba medaļa un 3 soļu lēkšanā. Un bronzas medaļu viņš iegūva kartslēkšanā, tā kā tik daudz medaļas Valdim Celam. Tad mūsu Dainis Kūle, olimpiskais čempions, bija uzvarētājs šķērpmešanā. Viņš ieguva zelta medaļu ar rezultātu 47 metri, 59 centimetri. Tāpat tās sudraba medaļu ieguva Gintara Asa 800 metru skrējienā un Annija Petrova 60 metru barjerskrējienā arī sudraba medaļu ieguva. Tad kopumā Latvija pārstāvēja šajās Eiropas sacīkstēs 60 vieglatlēti un kopā Latvija ir izcīnījusi 30 medaļas, 7 zelta, 12 sudraba un 15 bronzas. Un ļoti labi arī mūsu volejbolisti ir startējuši Daugavpilī, izcīnīta 3. vieta Latvijas čempionātā, bronzas medaļas. Un labākiem no mūsu spēlētājiem tika atzīts Gatis Garklaus, kas guva 23 punktus, un Askolts Jāvalts, kas guva 18 punktus. Tātad par uzvarētājiem tātad kļuva Daugavpils Augšdaugavas komanda, kas finālā 3-1 uzvarēja Jēkabpils junior komandu. Un arī frisbijā notikušas sacensības, tās notika tepat Ventspilī, sporthālē Pārventa, kur piedalījās 4 sieviešu komandas un 6 vīriešu komandas. Un par vīriešu, teiksim, ieguvējiem, vīriešu komandas ieguvējiem kļuva mūsu komanda. Un par vērtīgāko spēlētāju tika atzīts Ģirds Zaķis. Un mūsējie finālā ar 13-12 uzvarēja Salaspils komandu. Un sieviešu vērtējumā tas čempionu titulu ieguva un aizstāvēja pagājušā gada titulu Ogres sieviešu komanda.
Un pēdējā ziņa par basketbolu, tad ir noslēdzies regulārā sezona Latvijas-Igaunijas basketbola līgā, kurā Ventspils komanda spēlēja 30 spēles, 20 no tām uzvarēja un ierindojās 4. Vietā. Un tagad sāksies 4. Fināls, kurā mūsu komandai būs jāspēlē ar Tartu Universitātes komandu. Tad regulārajā čempionātā mēs esam divas reizes tikušies un abas reizes mēs esam uzvarējuši. Tā kā vēlam veiksmes mūsu komandai arī šoreiz uzvarēt Tartu komandu. Un pirmā, tad 4. Fināla spēle notiks Ventspilī 29. Martā, 2017. Tā kā aicināt visu Ventspilnieku šīm sacensībām.